Carnikavas novads var lepoties ar saviem sportistiem un viņu sasniegumiem. Tradicionāli 14. Gadu pēc kārtas ar pateicības rakstiem un naudas balvām tika sveikti novada veiksmīgākie sportisti un viņu treneri. 14. Gads bijis ļoti bagāts notikumiem gan novada ietvaros, gan arī Latvijā un pasaulē. Arī mūsu novada sportistiem ir bijuši ļoti labi panākumi, tādi kādi nav līdz šim bijuši. Arī sporta pasākumi, tie, kas ir bijuši pie mums, ir bijuši no dalībnieku skaita, no līmeņa. Ir pirmo reizi tādā mērogas sacensības, piemēram, Latvijas čempionāts vietlētīgs krosā ir noticis. Un suņu pasaules, suņu kamanu pasaules kaus posms. Tā kā 2014. Gads ir bijis gana bagāts un jaunā kvalitāte Carnikavas novadā. Distanču slēpotājs, orientieristis, skrējējs Laimis Klaužas vārds izskanējis ne tikai Carnikavas, bet arī visas Latvijas mērogā un arī ārpus mūsu valsts robežām. Laima ir pirmā Carnikavas novada sportiste, kas debitējusi pasaules čempionātā distanču slēpošanā. Nu jā, pagājušajā gadā izdevās Latvijas čempionātos izcīnīt 4 medaļas, 2 sudraba, 2 bronzas. Šogad jau tikām pie viena zelta. Un kā liekas, kas ir tas pamats? Kāpēc tikai nopelnījis šīs te medaļas tik daudz? Pirmais ir treners, bez kura nu nekādīgi nevar iztekt. Viņa lielais paldies, jo tas nav tas darbs, ko viņš iegūda, manī nav samaksājums. Un otrs ir darbs, kurš jāiegūda. Un, protams, arī nevar bez sponsoriem viskas. Jo bez tiem nebūtu ne slēpes, ne sporta dzērienu, kuri maksā ne mazums naudu. No algas nevienmēr to var atļauties. Sportiskās aktivitātes laimē ir gan nepieciešamība, gan dzīvesveids. Jāatzīmē, ka augstos rezultātus sportā viņa sasniegusi 45 gadu vecumā. Tagad iet man 4. Sezona, kad mēs kopā ar Carnikavā ir Ināra Lūsa skrējēja. Mēs viņu kopā sākām viena gada maijā, vienkārši sēdējām kāpās, nejam jūrā, ejam jūrā. Un tā arī aizgājām, un tā mums iet jau kaut kā 4. Gads tagad. Neatkarīgi varam, ja pirmos 2 gadus, 3 gājām, nu teiksim, katru otro dienu, 3. Kad es vairāk Carnikavu dzīvojos, un darbs man bija vairāk tuvāk pie mājām, tad jā, tagad man nav problēmas pēc 3 nedēļām aiziet pēc mēneša iekāpt, tā nav problēma. Bet man liekas, ka tas ir tādēļ, ka tu ir sportis, ir tā sagatavotība, ka tu var darīt to un to. Bet es no 5 gadu vecuma kaut ko daru, kāpēc man vajadzēja kāpt 40 gados ūdeni? Tu vienkārši nedēļ, tu brīdzi, ka Nē, tu tā doma pat nebija tāda. Vienkārši ejam, viss ejam. Un tā mūs aizgāja. Tātad tas ir vēl klāt. Sportam ir vēl viens sports, kurš ir. Es nevaru saukt sevi par roni, ja, jo es eju iekšā sekundē maksimums 10-15. Viņi pelta pa 25-50 metriem. Man pietiek, ka tam pārdesmit sekundēm, pat ne 10 sekundēm, bet pietiek iekāpt, notupties un tad iznākt ārā. Bet kas ir tas? Tas ir tāds kā sajūta? Jā, pēc tam ir, kāda sajūta forša. Tā ir pamēģināt. Sporta aktivitātes Carnikavā pēdējos gados arvien pieauga un iemanto aizvien lielāku popularitāti. 2015. Gada budžetā sporta jomai paredzēti vairāk nekā 170 tūkstoši eiro. Mums ir tāpat kā daudz viet citur Latvijā ļoti laba sadarbība ar sportistiem. Mēs visi domē, jūtam un cekojam līdz viņiem, viņu panākumiem, veiksmēm, neveiksmēm. Un vienmēr esam priecīgi par to, ka viņi nes Carnikavas vārdu pasaulē. Carnikava var lepoties ar daudzām jauniedibinātām sporta tradīcijām pasākumiem, kas pulcē dalībniekus no visas Latvijas un arī ārvalstīm. Jo šī gada maijā notiks ikgadējā Carnikavas kausa izcīņa jātnieku sportā. Zane Zemniece, Didzis Pučs, TV Spektrs.